Nē, jūs neatbildējāt pēc būtības uz ļoti daudziem jautājumiem. Un šeit nav tikai jautājumu uzdošanas pasākums. Šeit ir publiska apspriešana. Mums ir arī tiesības izteikt viedokli. Un tagad stāviet un klausieties par mūsu viedokli. Projekts viennozīmīgi nav saistīts ar to, lai tas strādātu uz valsts vai cilvēku interesēm. Šī projekta jēga mērķis ir nopelnīt naudu. Bet jūs netiksiet garām man. Piedod. Man kā pilsonim Kasparam Santam ir pilnīgi vienalga par jūsu naudu. Pilnīgi vienalga. Vai jūs riskējat ar savu naudu, vai jūs nospēlējat, vai ko jūs darat ar savu naudu. Bet ir pietiekuši daudz pasaulē. Un arī Latvijā aizsākti nobeigti un arī pabeigti un nekomentāti. Paldies! Jācīnās tomēr par savu dzīvesvietu, nevis ar kaut kā viena cilvēka. Viena cilvēka izdomātu afēru. Nu, teiksim tā. Katrā mēs saņēmu tādu jauku dāvanu, pievienotājā vērtībā iespēju skatīties katru rītu no savas terases uz Vēja parka tehnikaņisku vainavu, kur mums sola šī projekta attīstītāja, ko es nevienam nenorādu. Attiecīgi, es šī gadījumā nekritizēju šo projektu sagatavošanu, tā ir ļoti vajag, mēs jau to redzējām, atbildes ir vispārīgas, bezjēdzības un tamlīdzīgi. Savas mērījumas, šis, piemēram, ir attēls no 4. Stāva teiksim, jā, nu, teiksim, daudz tā mājās. Un man izskatās tiešām briesmīgi, ministrijā pirmajā zvanā mums atbildēja, ka no Pavlovas viņi nebūs redzami, nu. Interesanti izklausāt. Es savu pirmie jautājumu, par kuriem mums pārstāvi, mums vaznīca virsots juristis, ka viss ir ļoti labi un tā tā. Un tagad, kad mēs skatāmies, cik viņš ir interesēts, es domāju, ir mūsu jurists, ir jūs menedžers. Mēs tas dara uzmanīgi. Var, protams, atrunāties ar MK noteikumiem, saskaņā ar to, tiek ar cilvēks teica, tā kā automātiskais atbildēs. Procesā, tā. Bet patreiz tā situācija ir tāda. Tie ir absolūti skaidrs, ka galvas negrib. Un tā kāds teica, ka darīs visu, lai tas nenotiktu. Es vēl varbūt nebūtu ņēmis vārdu neko teicis. Bet tad, kad jāierauk apmēram argumentācija, cilvēku sirdstāvēlos un pretī ir tik spītīgi, tad ir kuram cilvēkam draudīsies aizdomu, kurš pateiks, neizklausās tīri, piedodiet. Tikko gribēju zvanīt, kā administrators piekāršoja klejplādi. Saraksti notiek 29. Datumā. Tātad pēc tā es saprotu, ka iedzīvotājiem bija problēmas piekrūt resursā. Man diemžēl ir cilvēki, kuriem internetā dzīvniecot slikti pārstīnā. Jūs nevarat skaidri pateikt. Nu, man kā deputātam ir nepieņēmami, un es nevaru tādā gadījumā, ja ņem kādā veidā jābalso, balsot par. Vai pašvaldībai būs, kas jālēm kādā? Protams, mums būs kas mums būs jālēm? Kā lūdzu? Likums jums nosaka atbalstīt šo. Līdz brīdim, kad atnāk lielais brālis un saka, te ir tiesības turpināt dzīvot tur, kur dzīve nav iespējama, kur tiek apdraudēta labjūtība un veselība mūsu bērniem, mazbērniem un nākamajām paaudzēm. Mēs svēram, ka mēs turpināsim darbu un nepieļausim, ka mūsu dzimtes testaments sastāvēs no diviem vārdiem. Piedodiet, nenosakājam. Bet piecāties tos, kur negrib, ka tāds pārksīvā.